Re, viss ēters ir te! Jūs būtu gatavi turpināt kultūras ministras darbu šajā gadījumā? Es Nacionālajā apvienībā esmu apstiprinājusi, ka es esmu gatava turpināt strādāt kultūras nozarē. Un būtībā jau es arī ienācu politikā piekrītot uzņemties kultūras ministra amatu. Tā kā tā bija vienmēr mana pamata interese darboties kultūras nozares labā. Jūs to esat teikusi Nacionālās apvienības vadībai? Jā, ka jūs vēlaties to darīt. Mans jautājums ir, jūs teicāt, straujumi zaudēja aizmuguri savā partijā, vai jums ir Nacionālās apvienības vadības aizmuguru un atbalsts? Tā ir vēlme turpināt darbu kultūras ministra amatā. Man bija saruna ar abiem Nacionālās apvienības līdzpriekšsēdētājiem, un viņi abi ir paši izteikuši šo te priešlikumu, ka kultūras nozare Nacionālā apvienība vēlētos paturēt, un lai es neklausotas nekādas baumas par to, ka varētu būt citādāk. Man nav pamata neusticēties.